Vai Rīgas domē politiskais strupceļš? Jautājums par to, kam būtu jāvērtē Rīgas domas satiksmes departamenta atklātie pārkāpumi, sašķēla Rīgas domas valdošās koalīcijas rindas. Eļļu ugunī pielēja arī Rīgas mēra Mārtiņa Staķa komandējums uz Tamperi. Pēc vairāku stundu debatēm ar opozīcijas balsīm ir izveidota komisija iespējamās korupcijas izmeklēšanai. Un Rīgas mērs paziņojas, ka komandējumos nedosies, līdz nebūs skaidra kārtība, kā tos organizēt. Bet vai ar to pietiks? Turpina Ella Semjonova. Rīgā konflikta vienā pusē domas frakcija pār progresīvie. Viņi uzskata, ka iespējamo 7 miljonu eiro izsaimniekošanu satiksmes departamentā ir jāturpina vērtēt Rīgas izpilddirektoram. Jaunās vienotības frakcijas vakardienas priekšlikums par īpašās komisijas veidošanu esot nācis kā nesaskaņots pārsteigums, un to progresīvie pārsauc par iespējamā nozieguma piesekšanu un bremzēšanu, jo lietas izskatīšanas laiks ir ierobežots. Mēs redzam, ka citi partneri uzskata, ka ir divas korupcijas vai divas naudas izsaimniekošanas. Nezinu, labā naudas izsaimniekošana, sliktā naudas izsaimniekošana, Ušakova naudas izsaimniekošana. Un tagad viņa ķirša laikā pieķer to naudas izsaimniekošanas. Nu, mēs neredzam atšķirības starp naudas izsaimniekošanas. Konflikta otrajā pusē domas frakcija Jaunā vienotība uzskata, ka tieši otrādi pārkāpumus viņi vēlas izmeklēt ar visu iespējamo rūpību. Un progresīvajiem pārmet cīņpilnes komunikācijas trūkumu. Vienlaikus Jaunā vienotība aicina mēru aktīvāk meklēt risinājumus politiskajam strupceļam. Tas nav nekāds piedošanu izpilddirektora padomnieka monopola. Skatīt šīs disciplināras lietas, kas īstenībā ļoti interesantā kārtā nu, ir vesela virkne tieši tāds ekskluzīvs bezmazvēja monopols tieši izpilddirektora birojā to skatīt. Koalīcijas vadītājiem ir šis jautājums jārisina. Tāds ir viņa viens no uzdevumiem. Arī Nacionālās apvienības un Latvijas reģiona apvienības frakcijā kritizē progresīvo pārdarbības stilu. Manuprāt, koalīcijā šobrīd ir smaga laika. Manuprāt, ir sāk iet jau viss uz galu. Izskatās, ka šī vienpersonisko lēmumu pieņemšanu un nerēķināšanās ar sadarbības partneriem varas koncentrācija ir novedušas pie saprātīga rezultāta, proti pie nesaskaņām. Savstarpējo apvainojumu koalīcijas biedru starpā ir tik daudz, ka nu vajadzēs kādus kompensējošos elementus, uzskata domas frakcija Kods Rīgai. Pretējā gadījumā iespējama mazākuma koalīcija ar opozīcijas atbalstu, un tas, viņasprāt, nebūtu rīdzinieku interesēs. Es ļoti labi apzinos, ka bez kaut kādām pārmaiņām, vai saucot to par pārgrupēšanos, par restartēšanos šai koalīcijai, kaut kādām pārbīdēm, par grozījumiem vai papildinājumiem koalīcijas līgumā, man ir grūti iedomāties, kā iziet no šīs situācijas. Kaut kādām pārmaiņām visdrīzāk būs jābūt, bet arī par tām, es gribu ticēt, ka mēs varam vienoties pie sarunu galda. Koalīcijas vadītājs Rīgas mērs apgalvo, ka ir gatavs aktīvām pārunām. Tenī pašā laikā viņš uzsver, ka šobrīd notiekošais raisa nopietnas pārdomas par koalīcijas spēju sadarboties. Ja šī koalīcija riskē ar to, ka 25. Gadā šeit iesoļ jau vēl kādas citas partijas, kuras mēs šeit negribētu, tas būs tieši tā iemesla dēļ, ka viņš teiks, ar ko tad jūs bijāt labāki. Uz jautājumu, vai viņš neizskata iespēju atkāpties no amata, Mārtiņš Staķis tieši neatbild, minot, ka šobrīd ir pārdomās par savu tālāko rīcību. Tad lai noslēdzu šodienas sēdi un vismaz divas dienas padomāt. Ella Simjonova, Mikola Bastanžīvs, Latvijas televīzija.